Hei! Kā šī? Mēs uzbūvēja jaunu ierīci. Un tagad mēs pie sevs varam finierēt šitādas te visādas detaļas. Un ja tu gribi redzēt, kā mēs to dabūju gatavu, laipni lūgts Celmas workshop. 3, 4. Skaties tālāk! Ideja šai būvēja galvā diezgan sen, tāpēc, ka pie katras mēbeles, kur ir kaut kāds finierēts detaļas, mums jābrauc uz galdnieku un jāizmanto presi, kas atrodas tur. To vajadzētu mainīt. Protams, vēl iespēja līmēt detaļas arī ar kontaktlīmi, kā mēs to darījām našfinieru galdam. Bet, ja tās būs vairāk pa pāris detaļām, līmes izies ļoti daudz. Darbs ar vakumu mums pavērs iespējas gan finierēt, gan lieka detaļas. Un, protams, es, un tāpēc mēs to visu taisīsim paši. Tā, te būs vai nu baigais saturs, vai nu vizita pie doka kakala. Šitas te kaut kādi 4 cm biezs. Un tas ir pildīts MDFs, un pie tam vēl laminētais. Karačē materiāls tāds, ko vienkārši nevarēja palaist garam, kad bija iespēja viņu dabūt. Iespēja viņu dabūt bija tāpēc, ka viņš bija attēlā vāks. Pa lielam man šitā būva nebija vēl vispār nekādā padomā, tā kā es viņu savācu. Es viņu vienkārši savācu, tāpēc, ka bija tāda iespēja. Īsāk sakot, pacentīsies mēs viņu tagad kaut kā ienest iekšā. Griežās rokā. Būvu, ko taisīsim šodien, īstenībā ir jau 3. prototips. Nu, ja to tā var nosaukt. Tas viss sākās ar vecu leduskapa kompresoru, kuru Bračs kādreiz kaut kur dabūja un pārtaisīja vakumsūknī. Pats pirmais prototips bija pavisam vienkāršs, tur bija vienkārši dēls ar pieskačotu plēvu, bet ar tā palīdzību mēs jau varējām salīmēt 2 detaļas, kas nozīmē, ka ir vērts iet tālāk. Nākamo modeli mēģināsim taisīt jau lielāku. Kā pamat izvēlējos skaitu plāksni, kas man tepat bija uz vietas. Principā preses apakšā var izmantot jebko, kas ir par rokai. Galvenais, lai viņš ir taisns, tāpēc, ka cik taisns galds, tik taisns būs gala iznākums tam, ko tu līmē. Tieši tāpēc zem skaitu plāksnes apakšā uztaisīja kārtīgu rāmu no ievēlētām brusiņām. Tas palīdzēs galdam nestaigāt un materiālam nevērties. No sākuma bija ideja, ka pamatnē plēju virsū neies. Tur būs tikai blīvējums, un kā viņi pilnīgi pietiks, lai varētu uzturēt vakumu. Un kā es nācu pie tāda secinājuma? Mēs vienkārši pamēģināju veikalā, es paskatījos virsū un man uz acis likās, ka būs ok. Un šitā te vajadzētu turēties iekšā gaisam. Teorētiski. Kad pienāca laiks izmēģināt, saprat, ka varbūt ne visi tik vienkārši, kā liekas. To bišķi nedaudz jāpadomā par plēvas biezumiem, bet tas vēl nav viss. Skaitu plāksni, kas ir pamatā, gluži vienkārši ir poraini. Līdz ar to, ja viņai virsū neliek nekādu plēvu, tad izzāģētās rievas vienkārši laiž garām gaisu. To noskaidrojam pirmajos testos. Līdz ar to nedaudz pamainīja konstrukciju. No sākuma nomainījām augšējo plēvu no 300 uz 200 mikroniem. Rezultāts bija labāks, bet joprojām kaut kur sifonēja gaisa. Tāpēc uz pamatu uzlikām biezo 300 mikronu plēvu un vakumu cauruli pievadījām caur kameras ventilu. Piereiz, lai ārtāk lietot, pieskroja vienā pusē arī eņķis. Un rezultāts jau bija daudz labāks. Es viņu pakustināt nevaru. Ej tu nost! Tālāk, protams, nāca daudz muļķošanās un sūču meklēšana, bet pēc tam jau varējām finierēt savu pirmo detaļu. Nu, lūk, mums ir līmīt, finiers un siets virsū, kā man visticamāk vajadzēja otrādi. Nu labi, štrunca viņu, bet šitā būs mūsu pirmā šponētā detaļa.
Aiziet. Viss. Sūkums izslēgts. Un mums iespiest detaļu. Pēc kaut kādām minūtēm 10 mēs pasīsies, ieslēgsim jau vienreiz. Pagaidām pa lielam mūsu detaļa līmējas. Pasies, baigā fīči īstenībā. Es taču nebiju gaidījis, ka tik ok sanāks. Vārdu sakot, šis ir mūsu pirmais eksperiments. Un pat cik šis ir nosacīt izdevies, mēs viņu sauks pa izdevušos. Tad es domāju, mēs var iet solīt tālāk. Un mēs var mēģināt uztaisīt arī kaut ko nedaudz lielāku. Šodien mums ir pārcilēts garš stāvoklis. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka mēs dabūju savu runčuku apakaļ. Laiks kaut ko uztaisīt. Oho! Savā vietā. Skills apakaļ. Kaifīgi. Vienkārši kaifīgi. Tā, šobrīd mums nav skaidrs vēl nekas pa galdu uzbūvu. Izņemot to, ka šitas mums būs pamata plāksne un šitā te būs starp kājām šķērsls. Tobiši mēs zinām, kāds izskatās galds apakšā līdz brīdim, kamēr viņš aiziet un sākas vakums. Nu, tobiši viss svarīgais, ja ne? Tāpēc, principā, jā, pēc mūsu vāku brusītēm apsīsies garumu, nogarinās šito te virsmu, un tad mēs jau varētu pieskrūt viņam klāt kājas, tā lai viņi ir apgāzt pareizā virzienā un, nu, tu saprati, skaties. Un jā, šoreiz galda garumu mums diktē tieši brusītes, tāpēc, ka ievēlētās brusītes var dabūt 2,50 garumā. Galds bija nedaudz zem 2,80, bet viņam viens galds bija sabojāts, tāpēc to tāpat bija jāgriež nost. Gan jau, ka MDF pārdodas dažādos blīvumos, un šis nav no blīvākajiem. Bet kā pa brīnumu, šepak zāģis ar viņu tik galā pat ļoti labi. Kad darbnīca iesilus, varam sākt likt konstrukciju kopā. No sākuma saskrūvējam kājas šķēršļiem un pēc tam to visu klāt pie virsmas. Ja ilgāk skaties darbnīcas video, tad būs jau saprats, ka priekš sevs viss tais pa vienkārši ar skrūvēm cauri. Kur tas nav iespējams, tur ar leņķiem. Loģiski, ka varētu šito visu salikt kopā uz pocket hole, salikt ar kaut kādiem savilcējiem, kaut ko tādu, kas nav redzams no ārpuses, bet man praktiskam latvietim ticība neļauj izmantot dārgas savienojums lētām vajadzībām. Tā, šitas runčuks sver veselu tonu. Tāpēc šitas var būt diezgan jautrs pasākums. Kārtībā. Šis ir diezgan masīvs un biezs, kas mūsu gadījumā ir taisni tas, ko vajag. Bet, protams, šī tikai pamatana. Tā kā vēl daudz darba priekšā. Un sāk ar to, ka uztaisīja galdam pa perimetru maz rādījus. Vienkārši tā, lai malas nav asas. Tīri tehniski no šī nav jēgas, tāpēc, ka tāpat visur pāri malām nāks plēvu. Bet praktiski, kāpēc gan nē? Karoči, ideja tagad ir tāda. Pa perimetru mums jābūt blīvējumam. Tāpat kā mazākam modelim mums vajag kaut ko, kas nelaidīs mūsu gaisa sārā, saspiežoties abiem vākiem. Te ir 3 varianti. Viens, tā ir parastā D gumija, tieši tāda paša, kā bija tur. 2, tad ir lielāka gumija, daudz biezāka. Un trešais variants ir pildītā gumija. Šis ir tieši tas pats materiāls, no ko ir taisīts jūs klasiskie O-ringi kaut kādi, jebkura apaļā blīva. Šitā ir kārtīgi pildītā gumija. Tas ir labākais variants, nav nejausums. Lai šito pildīto gumiju saspiest, ir vajadzīgs spēks, viņa reāli ciet.
lai saspiež šito, nav vajadzīgs nekas īpašs. Te pietiek, ka parasti vienkārši pirkstiem. Tas nozīmē, ka augšējais vāks man nav tik spēcīgi jāspiež. Tā kā jā, es domāju, no sākuma uztaisīs vienkārši parastu rāmu, un tad mēs pasīsies, kā mums šitā konstrukcija strādās vienkārši ar parastām gumijām. Mums vajadzētu apsīties, cik mums plēju daudz ir. Pēc tam, kad plēvu nostiprinātu pie galda, atcerējos, ka jāizurb caurums ventilim, un tā, lai nesabojātu plēva, urbumu taisīt cauri finierim. Pēc tam, kad skaidrs nosūkts, varam skatīties, kas mums sanācis, un līmēt ventilu vietā. To darot, izmantoju silikonu no autoveikalu, kas domāts, lai taisītu blīvus. Nezinu, cik viņš šitam ir piemērots, bet ja viņš ir domāts taisīt blīvus motorā karstumā, tad, pa ļaunu tas nenāks. Šitā var sanākt dišķibels. Ja es būtu šito te ielīmējis vietā, es tad pēc tam šito trubu virsū nedabūtu, vai ne? Silti. Pēc tam, kad ventils ielikts savā vietā, kamēr silikons saiet, varam nostiprināt viņu vietā parasto armēto lenti. Lai cik dīvaini nebūtu šitā parastā lente, bet ļoti labi tur vakumu. Tas ir pārbaudīts. Pēc tam varam ķerties pie augšējā rāmja. Augšējais rāms ir ļoti vienkārši. Burtiski 4 brusītes saskrūvētas savā starpā, bet pat cik rāma garums ir veseli 2,50 un stūrī uzliksim MDF stiprinājumus. Tie neļaus rāma diagonāliem staigāt. Vismaz ne tik ļoti. Redz, un šitā brīdī tagad tavā ekrānā grozās bildi, un tu domā, ko tas celms tur vēl čakarējās? Es pats nezinu. Viss kārtībā. Skaties. Būs jautri. Vienkāršiem vārdiem ideja šito visu tāda, ka ja nesanāk, es esmu pakāsis materiāls, kur man izmaksāja 4 brusītes 15 eiro. Un plēvu kaut kas ap 10-15. Bet, ja man sanāk, man ir kaut kas līdzīgs vakumpresē, un es varu presēt uz vietu šponēt savu materiālu, kas ir ļoti sasodīti jauki, tāpēc, ka es gribu būt diezgan neatkarīgs pats pa sev. Ne tāpēc, ka man tur kāds neļauj darboties, bet vienkārši tāpēc, ka ir patīkam, ka tu esi pats pa sev, ka tev nevienam nav jāatskaitās, vai tieši otrādi no neviena nav nekas jāņem. Tu saprat mani, ne? Un jā. Rudolfam ienācās arī šādi tādi darbiņi, tā kā visticamāk, ja es šito dabūšu gatavu, tad viņi man arī noderēs, un uz to vienu darbiņu viņi jau sev atpelnīs, tā kā, redzēs. Laiks rādīs. Reizēm ir sajūta, ka tu esi padoms ģēnijs, un reizēm ir sajūta, ka tu esi vienkārši ģeniāls pamuļķis. Ap šo laiku varam nostiprināt plēvu pie vāka. Kad tas izdarīts, varam likt vietā arī blīvējumu. Blīvējumu lipināja tieši pie paša korpusa, nevis pie vāka. Tāpēc, ka ja viņš būtu pielīmēts pie vāka, katru reizi paceļot un nolaižot, viņam sanāk daudz vairāk kustības. Un, protams, jo vairāk viņš kustās, jo ātrāk viņš nolietojās. Ideja tāda, ka šitas saspiežās, un tad te kontaktu laukumām jābūt tik daudz, ka tie zudumi būs, bet viņi būs minimāli. Tā. Un vajadzētu diezgan akurāti uzlikt, tā lai viņš nosedz visus stūrus. Tā, lai šovakar varētu presi jau izmēģināt, nolēma nostiprināt vietējiņu, tikai pirms tam jāsavalk vāks kopā ar pamateni, tā, lai blīvgumī nedaudz piespiest. Tīri teorētiski mēs atver šito vaļā. Te mums ir vajadzīgi mūsu plāksam. Tad mēs saliek iekšā detaļas, kas jāšpanē.
aiztais ciet, nu, un te. Un visticamāk te mēs uzliek līmspīli. Bet, lai šito visu varētu notestēt, mums vidū vajag plākseni. Atceries, mazajā versijā arī bija plākseni, kas palīdzēja izplatīties gaisam un turēt apakšējo slāni piespiest pie apakša. Šī jau vairs nebija problēma. Man kā reiz bija bīdāmā durva, kura iekšā pildiņā bija 10 mm biezs lamināts. Tad to arī griežam pēc izmēra. Tālāk jānomēra tā vieta, kurā atrodas ventils. Tā, lai tur varētu izurbt caurumu un izfrēzēt lielāku gropu. Tā, lai gaiss var brīvi plūst apkārt. Tā, lai gaiss pa iekšpusi varētu brīvi izplatīties, apakšā sagriežam rievus. Te nav jābūt baigi precīzam, forma ir pilnīgi vienalga un cik viņas taisnas tieši tāpat. Baiga haltūra, ne? Būs labi. Vēl tikai palicis sataisīt urbums katrā kruspunktā, tā, lai gaiss varētu ceļot no plāksnes apakšu uz augšu. Pēc tam varam likt plāksni vietā un jau mēģināt kaut ko saspiest. Tā. Un jā, lai arī izskatās ritīgi muļķīgi, labāk veidi, kā redzēt, vai ventils ir pretī, nav. Šitā. Vajadzētu uzlikt kaut ko virsū un pamēģināt, vai viņš vispār savelk. Un kas vispār notiek? Kas notiek? Mēs viņu nolikt bišķiņu tuvāk tā, lai jūs visi te redzaņi. Šitā mums ir virsū siets. Pieņems, ka te mēs noliek detaļu, pēc tam našvinieru un siet virsū. Man nav nekāda cerība, ka pirmajā reizē izdosies, bet ja nu sanāk. Protams, pirmā reizē nesanāca gluži tā, kā gribējās, un mums bija sūds, bet tas piedaras pie procesa. Man liekas, ka te arī apakšā gar ventilu mums kaut kur švilpo garām. Tur mums ir sūds kaut kāda pie ventila apakšā. Dzirdi? Un lai cik optimistiski neskatītos uz projektu, tik un tā ir tāda brīža, kuros liekas, ka viss vienkārši ir nolēmts. Tāpēc nolēmu šovakar vienkārši paspēlēties un visam pa nopietno ķerties klāt rīt. Te mums ir sūds, tāpēc, ka, redzi, augšējais materiāls. Gan te, gan te. Viņš pārklājas un sanāk, ka viņš uzmet kunkulu. Ja mēs to pleju vairāk nostieps un tas kunkuls tur nebūs, tad mēs arī no šitā tiksim vaļā. Tāpat, kā bija pirmai formai. Teorētiski. Nezinu. Bet jā, galvenais darbs izdarīts. Un visticamāk, rīts gudrāks pa vakaru. Mēs atbrauks rītu un nostieps šito pleju vairāk. Un pilnīgi noteikti es tagad uzliku galos 2 eņķus, tikai tāpēc, ka man bija 2 eņķus. Bet šita te vajag vēl vismaz kaut kādas 3. Nu tā, lai visā tai platumā viņš piespiežas daudz maz vienmērīgi. Ideāli būtu kaut kāda klavieru eņķa, bet klavieru eņķus vienkārši tagad nedabūšu. Tā kā jā, mēs pārlecam uz rītdienu, un tu nospied laiku un abonē kanālu. Mēs jau esam 4000 un šogad mums točnai jāiziet līdz kaut kādiem, vismaz 6-7. Redzēs, kā visu vēl aizies. Kaut gan godīgi sakot, YouTube ir tāds baigais plaks produkts. Ja no sākuma darbnīca bija tieši otrādi, es darbnīcu vispār sāku būvēt tīri YouTube pēc, ne? Tīra tāda ideja, ka kaut ko es te varēšu kaut kāds eksperiments taisīt, tieši tā kā šito te, ko es te tagad taisu. Un tas viss aizgāja tik tālu, ka tagad, Rudolfs drīz būs tā kā oficiāls jau. Saudabīgi. Jā, es ir nogurs, iebrauc mājās ēst. Mēs kā lagaini? Nē, viņš man atradā gal. Tātad, uz šodien mēs ir bruņojušies. Bet jā, mums ir 3 eņģītes vēl šitai pusē. Tā, lai viss šitā puse piespiežas daudz mums vienmērīgi. Un tad es padomāju, varbūt es kļūdos ar to, ka vajag biezo pleju, bet jebkurā gadījumā es paņēmu arī biezāku pleju. Bet es paņēmu arī plāno. Šitā ir 120 mikroni. Un kas ir interesanti, šitai bija rakstīts, viņi ir mazāk caurspīdīgi,
bet viņai bija rakstīts virsū, ka viņi ir stabilizēti. Ko tas nozīmē? Nav nejausmas. Varbūt tas kādreiz iegooglēs, maz ticams, bet mēs viņu noteikti izmēģinās. Ja mēs netiks ar šito galvā, mēs izmēģinās arī šitās. Sākām šovakar visvienkāršāko un pielikām vietā 3 eņģītes, tā lai par to vairs nav jādomā. Eņģītes teorētiski ir. Vajadzētu tikt galā ar problēmu, kas mums bija ar sūcēm. Sūcis, kā jau vakar teica, rodas tais vietās, kur viņš pārklājās. Tāpēc šito te mums vajadzētu nedaudz vairāk nostiept, un tad arī teorētiski viņam vajadzētu pazust. Teorētiski. Ir tikai viens veids, kā uzzināt, ne? Tāpēc nostiepam augšējo plauktu un taisam kārtējo izmēģinājumu. Te kaut kur ir mūsu sūce. Un jo vairāk mēs testējam darba galdu, jo mazāk sūces palika. Bet galvenais mūsu gadījumā ir gandrīz vai nevis saprast, no kurienes sūcas gaiss, bet kāpēc sūcas rodās, tā lai varētu viņas paredzēt un novērst pirms laika. Šito uzmetis virsū. Šitā vietā izrādījās, ka problēma nebija augšējā vākā, bet apakšā zem šitās te blīvkumīs mums bija izveidojies tāds tā kā grāvīts, un es viņu vienkārši biju ņēmis un pielīmējis. Un vienīgais. Redzi to viltnieku? To. Tā gan mums ir bišķiņa problēma. Teiksim, strādājot ar kaut kādām detaļām, mums būs jātais detaļas ar virsmēru un bez asiem stūriem. Ja parastā vakumpresa varētu strādāt arī kaut kādām, teiksim, liekšanai detaļām, tas ir vakuma maisa, ne? Tād šitas te, viennozīmīgi šitas ir tikai un vienīgi finierēšanai, šita te nekādas formas neizliek. Bet, ja šitas koncepts strādās, tad mēs formu liekšanai var nopirkt arī vienkārši maisu, ne? Es jau biju noskatījis vakuma sūkaņu, ja šitas visu aizies, tad es paņemšu arī sakarīgu vakuma sūkaņu, tā jau mēs arī strādāt cilvēcīgi. Un, lai tikt vaļā no pēdējām sūcēm, izlēma nostiept apakšējo galdu, cik vien tas ir iespējams. Tas sanāk diezgan darbietilpīgs process, tāpēc, ka jāņem nost viss vāks un jāskroja viss eņģis. Un pēc tam, kad pleju nostiept, var no jauna salīmēt blīvgumijas. Īsāk sakot, baigais čakars, bet tas noteikti bija tā vērts. Ritīgi kičīgi, ne? Pasies. Lai top gaisma. Redzi? Es pat pakustināt viņu nevaru, gribēdams. Un tagad mēs varam aizgriezt sūkni ciet un rautiņu ārā. Un jā, man ir darīšanas, kas vēl jādara, bet jūs var pavērot, cik ilgi apmēram šitas viltnieks turēs šito formu. Piecas minūtes mums ir palicis tāds, ka es varu nedaudz saspiest. Jā. Un katrā ziņā, kamēr mums ir šitas parastais pumps, kas pats neslēdzas ārā, ir jāpaskatās. Varbūt vienkārši jāuztais tā, ka viņš, teiksim, ar kaut kādu taimeru uztaisīs, ka viņš minūtes 5 parūc un tad viņš slēdzas ārā. Bet, jebkurā gadījumā šitas te eksperiments, kas šobrīd izskatās, ka izdevies, es domāju, ka mēs arī varētu iegādāties normālu vakumsūkni, kas pats slēdzās ārā, tagad viņš sasniedz kaut kādu noteiktu to skaitu, noteiktu spiedienu. Bet jā, pagaidām izskatās baigi sakarīgi. Un īstenībā baigā feature, ko uztaisīt šita te, teiksim, paceļot, ka viņš nofiksētos vaļā. Vai arī mēs viņu varētu vienkārši nofiksēt kaut kā vaļā. Domāts darīts, un beidzot pie darba atkal varam likt skilzāģi. Te pavisam vienkārši nozāģējam 2 ošas līstītes, kuras pēc tam iztaisnoja un izlaida cauri biezumam.
vienkāršāk nekā es domāju. Es biju domājis, ka man būs abās pusēs kaut kāds gropīts jātājas, kaut kas tam līdzīgs. Šitas pat īstenībā ir daudz sakarīgāk nekā man no sākuma bija ienācis prātā. Jā, šis ir ok. Opa! Pats kāds laiks ārā. Sveiks pavasari. Pats cik smuki te viss izskatās. Tur neskaties, tas nav. Es sapņoju naktī. Tas jau ir īstenībā tas nepīpējot mani sapiņi sākuši rādīties, kas jau ir kaut kas jauns. Un es nosapņoju, kā mēs uztaisīs to daļu, kur aizslēdzas cietā, lai limspils nav jāizmanto. Jā. Karač, ideja tāda. Šita te. Aiztaisam šito ciet, iespiežam, un šite vajadzētu uztaisīt ekscentru. Mums ir pieejams finieris, tā kā principā es neredzu problēmu. Tikai tagad jāsaprot, kāda formas, to ekscentru mums jātaisa. Pirmkārt, mums vajadzēs riņķi. Te izgriez ārā ļoti daudz runas un domāšana pa formu. Bet beigās mums sanāca šitāds āķis. Ķipā, es nezinu. Un izgatavot viņu īstenībā bija diezgan vienkārši. No sākuma uztaisījām pirmo paraugu no plānā 3 mm HDF, pēc tam izmēģinājām, kā forma strādā, un tad jau to pašu atkārtojam ar 10 mm saplāksni. Ideja bija laba, tikai materiāls par švaktu. Aiztaisam un piespiežam. Un viss. Šitie ekscentri mehānismi, viņi īstenībā ir baigi labā feature, bet jāievēro viena svarīga štēla. Pirmo reizi viņus taisot, tāpēc es dabūju pārrūpu caurums, es viņus uztaisīju tā, ka viņi nebija pilnīgi vertikāli. Un tā ir feature. Viņi nedrīkst būt novirzīti uz vienu vai uz otru pusi, viņiem jābūt pilnīgi vertikāli, tikai tad viņi strādā un savelkās. Redzi? Un gatavs. Un pavisam nedaudz mums te paliek rezervīt. Tā kā jā, nu pagaidām izskatās baigi sakarīgi. Tā, pieņemsim, ka attaisam vaļā, atceļam augšā, uzliekam balstu, otru mēs pat varam nelikt. Pieņemsim, ka mums ir jānofinierē šitas te smukais šablons. Sāksim no vidus, ne līdz galā. Un varam slēgt iekšā vakumu. Tu zini, ka jā, es neko nedzirdu. Lai nekrīt ārā. Un tas arī viss. Vienīgais, ko es vēl gribētu izdarīt, tas ir šita te, mēs noteikti ieliksim slēdzi. Mēs te ieliks slēdzi tīri tā, lai pēc tām minūtēm 5 vai kaut kā tam līdzīgi vienkārši atnāk, uzsit pa slēdzi, lai viņš pastrādā minūti, agal izslēdz ārā. Nu tā kaut kā. Un izslēgts. Ieslēgts. Pats galvenais. Es saprotu, ka no malas šitas viss izskatās pēc baigā kolhoza, un viņš arī ir. Bet šitā ir strādājoša metode, un tas nav nekas jauns. Es salikšu droši vien kaut kāds kadrs starpā, kā ārzemnieki, teiksim, baigi bieži amerikāņiem izplatīt mazās darbnīcās finierēt ar vakuum maisiem. Nu, pie mums es neesmu neko tādu redzējis, un gan jau arī kāds strādā, ja tu strādā, tad droši ieraksti komentārā. Nu, šis ir principā tas pats vakuum maisis, tikai no 2 daļām, un tādā ziņā man nav no viena gala jāliek iekšā, es varu pacelt visu to vāku uz augšu, nu, tu saprati. Starp citu, jā, manim izkast uz riteņiem. Uzmin, kāds firmas. Un kas šitas te tāds bija? Te ir rakstīts virsē, jā.
Vēl tikai darba galdim atlicis atrast savu vietu, kur beigās izdomāja, ka vienkārši ideāli būs blakus montāžas galdam. Tāpēc, ka uz montāžas galdu mēs varam griezt finieru un uzreiz likt blakus finierieties. Un ja notiek kaut kāda montāža, tad blakus uz viņa arī kaut ko var nolikt. Un, protams, ļoti svarīgi, lai vienā darbnīcas galā notika tīrie darbi un otrā rupjie, tā lai preses visu laiku nav skaidās. Tā kā otrā galā blakus zāģim un frēzai vietas vienkārši atkrīt. Kad darba galds nolikts vietā, vidū pieskrūvēja trešo kāju, tā lai arī vids uz kaut ko balstās. Par ļaunu nenāks. Sanāk, šitie te var iziet mierīgi cauri. Šitie arī var mierīgi iziet cauri. Te ir kaut kāds metrs apmēram. Un loģiski, ja kas, tad mēs te virsū arī var uzmest kaut kādu, teiksim, plāksnīt. Nu, un te arī kaut ko nolikt darbojoties. Vajadzētu uzslīpēt un nofinierēt vienu detaļu. Tīri vienkārši tā, lai redzētu, vai koncepts vispār strādā. Pieņemsim, ka šitas te pavisam vienkāršais ir mūsu krekls. Tā, šitā būs aizsarga kārta, lai nekas nekur nepielīt, vai šitā? Jā, šitā būs kārta, lai te izsūcas cauri, lai te visur vakums tiek cauri. Gat, šitā, esam ciet. Un. Palaižam sūkni. Un vakums. Tagad piegriežam sūkni ciet un slēdzam ārā. 15-20 minūti. Un es te tikko atnācu, bišķiņ ieslēdzu atkal sūkni. Zini, kas ir tas, kas man baigi patīk šitai metodē? Šitā te var redzēt tādu, tā kā uz leju. Tas ir eņķa caurums. Tas ir eņķa caurums, redz, tur, kur viņam apakšā nav pamata, viņš reāli spiež uz iekšu. Viņš iespiežas. Un tieši tas pats ir šitā te ar otru eņķa caurumu. Tas nozīmē ko? Tas nozīmē, ka viņam pa visu to virsmu ir spiediens. Visa virsma. Nav tā, ka varētu likties, ka pa malām ir spiediens un ka vids ir pilnīgi, nepiespiedies. Nē, tieši otrādi viņam pa visu plakani ir spiediens. Tāpēc arī šitā ir diezgan izplatīga metode. Un es domāju, pēc kaut kāda nākamā raunda, pēc kaut kādām minūtēm 40, tad mēs ņems ārā. Te tomēr darbnīcā ir diezgan vēss. Te ir maksimums kaut kāda grāda 10, es domāju, ka siltāks nav, bet tad mēs arī sāns apstrādāt un pasīties, kā mums ir sanācis, kā visi pielips. Vārds sakot, jānovelk 40 minūtes. May God have mercy on us all. Oh, sister, let's go down to that river there. Fading like cool water. Ow. What's this? Nu, pasies, un tagad mēs pie sevis var finierēt visas šādas detaļas.
mums vairs nav vajadzīga preses galdniekā. Mēs to var izdarīt tepat uz vietas. Skaista, ne? Jebkurā gadījumā, ja tev patīk tas, ko tu redzēji, droši nospiedi laiku, abonē kanālu un tiekamies nākamajās sērijās. Atceries, ka katrs tavs skatījums, laiks un dalīšanās ļoti palīdz kanāla izaugsmai. Un atgādināšu, ka šis ir tikai mans hobijs, es ar šito pa lielam neko nepelnu, bet ir patīkami redzēt jūsu atsauksmes, tāpēc droši ierakst kādu komentāru. Kā arī neaizmirst piesakot pārējiem maniem sociāliem tīkliem, TikTokā, Instagramā un Facebook lapā, arī reizēm kaut kas parādās. Ar jums bija Rudolfs un tiekamies nākamajās sērijās.